Pilnīgi jauns multi-instrumenta modelis no Bosch. Čau visiem! Es pat varētu apgalvot, ka tieši šis modelis ir tehnoloģiski vispārākais no visiem multi-instrumentiem, kādi šobrīd tirgu ir pieejami, ne tikai Bosch sortimentā, bet arī citu ražotāju sortimentā. Kāpēc tā? Skaties šajā video un tu to uzzināsi. Oscilējošais zāģis, vibrozāģis, nosaukumu viņam ir daudz un dažādi, bet tautā ierastākais ir multi-instruments. Paredzēts strādāt ar dažādu veidu asmeņiem. Šobrīd šis asmeņu klāsts ir milzīgs, sākot no metāla zāģēšanas, beidzot ar dažādu cietības koksnes, plastmasas, dažādi kompozītu materiāli, gan silikonus, gan arī, piemēram, linolejus un tā tālāk un tā tālāk. Tas piedāvājums ir milzīgs un plašs. Jāsaka, ka līdz šim Bosch sortimentā šis multi-instruments ir bijis ar Starlock un Starlock Plus asmeņu savienojumiem, kas zināmā mērā ierobežo šādu tipu instrumentu nopietnāku pielietojumu meistaru ikdienā. Ja paskatāmies, piemēram, uz šiem asmeņiem, tad es varu parādīt apmēram šādi. Ne tikai pats šis te savienojuma izturība atšķirās gan Starlock, gan Starlock Plus, gan Starlock Max asmeņiem, bet, kā redzat, arī šie te garumi tādējādi, ja, piemēram, instrumentam šīs svārstību gājiens ir plus mīnus 2 grādi uz katru pusi, tad rēķinat, ka griezēja instrumenta galā jau šī te svārstība jau sasniedz pilnīgi citu amplitūdu starp Starlock Max un starp Starlock asmeņiem. Kā arī šeit var apskatīties atšķirību Starlock, Starlock Plus un Starlock Max savienojumu, kas garantē pavisam citu izturību materiālu apstrādes procesā. Un līdz šim Boscham ir bijuši šie te multi-instrumenti ar gājienu 1,4 grādi uz katru pusi no centra. Modeļu numurs ir GOP 18V28. Nākamais jau parādījās GOP 18V34, kuram attiecīgi šis te gājiens ir 1,7 grādi uz katru pusi, un filmējot video par šo te multi-instrumentu, es minēju, kad dzirdēju baumas, kad Boscham būs beidzot savs multi-instruments ar Starlock Max asmeņu savietojamību. Tad, nu lūk, draugi, šis modelis jau ir ar Starlock Max savienojumu, izmantojams ar lielajiem asmeņiem. Tā ir pilnīgi cita zāģēšanas jauda un pilnīgi cita pieredze darbā vispār ar šiem te multi-instrumentiem. Ikdienā es strādāju tiešām ļoti daudz ar viņu, un jāatzīst, ka manā darba ikdienā šis instruments ir praktiski neaizvietojams. Manā kanālā ir arī ļoti daudz video, kur es zāģēju ar šiem te multi-instrumentiem dažādus materiālus, gan metālu, gan koku, gan laminātu, MDFs un tā tālāk un tā tālāk. Nu, liekas, it kā nekā tāda īpaša, 2 grādi uz katru pusi, tirgu jau šādi instrumenti pastāv, Starlock savienojums, ātri, kā saka, varam gan piestiprināt asmeni, gan viņu noņemt, gan arī samainīt, piemēram, leņķi, lai jums ir ērtāk strādāt. Noieks jau viss, kas tad vēl? Bet tagad būs pats galvenais, ar ko tad šis oscilators ir īpašs un atšķirās pilnīgi no visiem tirgū pieejamajiem. Un attiecīgi es to nodemonstrēšu arī darbībā. Pirmām kārtām, kas nav mazsvarīgi, instrumentam ir darba zonas apgaismojums, kas šiem instrumentiem pats par sevīm ir ļoti pat vajadzīga funkcija, tāpēc, ka bieži vien šis instruments tiek izmantots vietā, kur tā redzamība varbūt nav tā pat labākā un pietrūkst varbūt gaismas. Tad paskatīsimies otrā pusē, uz paneļa ir vadības pogas. Instrumentam ir 6 ātrumi, visi ir elektroniski slēdzami. Šeit var redzēt ar pogu ar uzrakstu Speed, nospiežam, iedegās zaļā krāsā. Tas vienlaicīgi parāda gan arī akumulātoru uzlādes līmeni. Tālāk 1., 2., 3., 4., 5. un 6. ātrums. Spiežot vēlreiz ejam uz leju un attiecīgi skan tas šādi. Skan līdzīgi kā tie, kas trenējās uz kādu no mūzikas instrumentu un atskaņo gāmu uz priekšu, atpakaļ, uz
priekšu, atpakaļ. Kā redzat, ir iespējams ieslēgt gan A funkciju, gan SC funkciju, katru no viņām atsevišķi vai abas kopā, plus var pieregulēt katrai no šīm te funkcijām arī attiecīgu ātrumu. Un tad apstīsim tuvāk, ko nozīmē tā funkcija A. Ieregulēsim maksimālos apgriezienus, lai būtu dzirdamāk un uzskatāmāk, kā tas viss strādā. Uzlikšu parasto Starlock asmenīti. Tātad A ir auto funkcija, kas ir aizgūta jau no figūrzāģiem, ieslēdzot instrumentu, neatkarīgi no tā, kādi ir ieregulēti apgriezieni, instruments sāks savu kustību ļoti lēni, un tajā brīdī, kad jūs viņu laižat jau iekšā materiālā, viņš tad uzņem maksimālos apgriezienus, kādi ir ieregulēti jūsu instrumentam. Tādējādi palīdzot ievadīt asmeni daudz delikātākos materiālos, pasargājot materiālu no, piemēram, kaut kādiem nevajadzīgiem izrāvumiem vai kaut kādām nevajadzīgām materiāla traumēšanām. Skatāmies, kā tas strādā. Un nākamā šī funkcija uz displeja iedegās, ieslēdzot ar izgaismojās simboliņš ar uzrakstu SC. Šāda funkcija, draugi, nav vispār nevienam instrumentam, kas saistīts ar zāģēšanu pasaulē. Pirmais ir izgudrojis viņu Bosch un ieviesis pirmais ir šajā te multi-instrumentā. Tajā brīdī, ja jūs, piemēram, zāģējat, kā šeit, jums ir kaut kāds materiāls, kas ir jānozāģē, un apakšā ir jau pavisam cits materiāls, jūs negribat savainot vai nu asmeni, vai arī negribat savainot šo te apakšējo materiālu. Tajā brīdī, kad asmens iziet cauri materiālam, instruments izslēdzās. Skatāmies. Var redzēt, ka slēdzis ir ieslēgts maksimāli uz priekšu, visi displejs darbojās, bet instruments ir izslēdzies. Izslēdzam ārā. Redzat? Burtiski parādījās tikai nedaudz asmeņa gals, un instruments jau ir izslēdzies. Manuprāt, ļoti noderīga funkcija, strādājot ar delikātākiem materiāliem vai arī veicot piezāģējumu, piemēram, tām pašām kailīstēm, tajā brīdī, kad jūs uzstādat kādu mēbeli un jums ir jānozāģē kailīsts smuki līdz ar sienu. Tajā brīdī, kad asmens izies no šīs te kailīstes, viņš momentāli uzreiz izslēgsies. Nu, un tie, kas vēlas, varam uztaisīt nelielu eksperimentu, ar ko tad atšķirās zāģēšanas ātrumā Starlock asmeņi no Starlock Max asmeņiem. Abiem diviem šie te zobiņi praktiski ir vienādi, atšķirās tikai stiprinājums un atšķirās asmeņu garumu. Attiecīgi katrs no viņiem ir paredzēts pilnīgi citām slodzēm. Atslēgsim visu elektroniku, uzliksim uz maksimālo ātrumu. Ko? 1, 2, 3. Tas bija ar Starlock asmeni. Tagad būs Starlock Max. Arī maksimāli apgriezieni. 1, 2, 3. Un ja jums jānomaina asmens, viņš ir karsts, jums vispār nekas nav jāiztiek tikai. Kā jau visi zilās sērijas 18 voltu akumulātoru instrumenti ir saderīgi ne tikai ar jaunajām Procore Plus akumulātoru baterijām, bet arī ar šīm te iepriekšējās paudzes 18 voltu litiju-ionu akumulātoru baterijām. Kas ir interesanti, kas varbūt līdz šim īsti nebija izteikts Bosch akumulātoru instrumentos, instrumenta apakšpusē ir QR kods, kuru noskanējot, jūs tiekat uz vienkāršu video pamācību, ar ko tad atšķirās šīs te funkcijas A, SC, kā pārslēgt ātrums,
un respektīvi, kā katra funkcija sevi pozicionē. Ļoti ērti tiem, kas negrib sēdēt un šķirstīt instrukcijas. Patreiz man nav zināms, kad šis instruments nonāks pārdošanā, bet es zinu to, ka viņš noteikti nonāks šogad tirdzniecībā, iespējams jau pat septembra otrajā pusē. Tā kā tiem, kuriem interesē šis instruments, jautājiet savam Bosch tirdzniecības pārstāvjiem. Un beigās gribētu atgādināt, tie, kas ir ikdienā pamēģinājuši pastrādāt ar multi-instrumentu, ir sapratuši gan viņa pielietojumu, gan arī viņa nozīmīgumu meistara darba ikdienā. Tie, kuri varbūt līdz galam nav sajutuši, ir izmantojuši vai nu sliktas kvalitātes asmeņus, vai arī multi-instrumentu ar ļoti zemu šo te kustību intervālu. Tādējādi jums nedodot iespēju novērtēt patieso iespēju plašumu, ko sniedz šis instruments jūsu darba ikdienā. Paldies, ka skatījāties, un uz tikšanos nākamajos video par instrumentiem. Čau!